Thank you.
savus plānus uz spēli. Ja? Un tajos brīžos, kad viņš strādāja, nu, tad viss bija kārtībā. Nu, kaut kur vien pirmajā spēles pusē mēs tur iekritām, pašu savām lietām, neizdarījām to, ko bijām sarunājuši. Un Jelgava mūs sodīja, bet nu, jāatzīst arī Jelgavnieki šodien nebija tādi īsti metēji ja, no āres. Tomēr tas procents, ko viņš šodien uzrādīja, nu, tas arī noteikti ir mūsu nopelns. Ja, bet es domāju, mēs jums no tāda ritma nostāv, viņa pārliecība mazliet pazuda. Un nevarētu jau teikt, ka viņam visi metieni bija ļoti tādi grūti vai sarežģīti. Ja, nu, bet, nu, tomēr tur arī gados jauni spēlētāji viņam tā pārliecība pazūta, un tad jau ziniet, kā ir. Tad arī tie 50 punkti. Ja.